tāda neizpētīta vieta, kur arī skatoties, ja jūs ieraugu kādu atklās un nāk par to, kaut kur tas ir vēl pieminēts, tad arī dariet zinām, jebkurš arī klausītāji. Un to stundā reiz Aleks sakarā ar Jākovu grēku nožēlošanu uzdev tādu jautājumu. Vai ir Torā piemēra, kur cilvēkam prasa piedošanu? Ja šo par to mācu, to droši vien, ka zinām no galvas. Ja? Tāpēc, ka tu purēji savu dāvanu uz altāru un tur atminies, ka tavam brālim ir kas pret tevi, tad atstāji tur pat altāru priekšā savu dāvanu. Noej un izlīgs pa priekšu ar savu brālu, un tad nāc un upurē savu dāvanu. Zināt, zinām, ja, bet kā ir? Ar izpildi ir? Vēl ir tas, kad var piedot septiņas reizes, septiņas reizes, cik tur septiņasat reizes? Nu, ja tas ir tad, ja tev lūdz piedošanu, ja, un ja tu vari iet, arī iet un lūgt piedošanu. Bet ir jau vietas, ir reizes, kad, nu, gudriegā ir tādi viedokļi, kas saka, ka tev ir vienalga jāiet un jālūdz kaut 100 reizes. Bet, nu, ir tādas reizes, tādas vietas, piemēram, kur es varu aiziet. Un vai man ir, nu, ja es pat nezinu, kur iet, jā. Vai ja es esmu izdarījis ko pāri, nu, nu tas ir tad, bet tas ir viss ir, šo vajag arī lūkšanās, vajag, kad mēs ejam ar to kungu sarunā, tad vajag arī viņam prasīt, vai ir kas vēl, vai ir man tāds, nu, kā teikt, vēl kāds, lai viņš uzrāda, vai ir kāds cilvēks, kam man būtu jāiet prasīt vēl piedošanu. Ja es vairākas reizes prasu un man nepiedod, nu tad es esmu darījis visu, jā. Bet ja tas iespējams, un tad tomēr vajag. Tad meklējam Torā. Meklēj Torā un lasam, ko faraons saka. Faraons saka tā, tas ir otrā mūža, šmot 10.16. Es esmu grēkojis pret to kungu jūsu dievu un pret jums. Un piedod man manus grēkus vēl šoreizi un aizlūdz pie tā kunga jūsu dievu, ka viņš no manas atņemtu šo nāvi. Nu, bet šajā vietā, kas tad ir, faraons tika piespiests praktiski, jā, nu kā. Un varētu teikt arī ar fiziskām ciešanām, ar fiziskām mocībām, fiziskām visādām šīm zīmēm, brīnumiem, kas tad notika, viņš tika piespiests. Nu, un nebija cits izvēles, kā, nu, iet bojā vai lūgt piedošanu, nu tas tā. Bet arī tas jau ir rakstīts, taču Ījab grāmatā arī, ko mēs jau esam lasījuši vairākas reizes, man tas ļoti patīk šī, nu es tik varu atgādināt, bet šoreiz nelasīsim, jā, es tikai arī tiem, kas vēl klausās, var izlasīt par šo, tas ir Ījaba, kurš te no teļiekš, Ījaba grāmatā, Ījaba 33 bija, tur viņu apspastīsimies, jā. Jā, Ījaba 33. nodaļa, jā. Nu, sākot ar 14. pantu, tur līdz 27. līdz pat beigam. Tur gada ir to pirmo pantu var patiesi. Patiesībā Dievs runā vienreiz un arī vēl otreiz, bet to vairs ļauts neievēro.
sapnī nakts parādībā, kad jūs dzīvi miegs. Tātad 14. pantā vienīgais es varu teikt, ka tā citā tulkojumā ir patiesībā Dievs runā vienreiz un arī vēl otreiz, ja cilvēks to neievēro. Ja viņš neievēro pirmo reizi, tad runā vēl arī otreiz. Nevis otreiz neievēro, kā latviešu tulkojumā. Un tad tālāk jau mēs varam lasīt. Man tā ir arī ļoti mīļa rakstu vietu, un to Dievs runā uz cilvēku. Runā. Un vajag saklausīt. Ja? Un tad ir šis 26. Nolasīšu. Un kad tas beigas, kad ir tad šī grēka nožēla bijusi, un tad nāk ar lūkšanām pie Dievu, un Dievs viņu iepriecina. Dievs ļauj viņam skatīt lielā sirdspriekā savu vaigu. Un Dievs tad atdod cilvēkam viņa taisnību. Nu, tas ir, vai taisnība, arī kaut ko citu, tas ir jau tulkojumos tā. Bet vienalga šajos vārdos ir ļoti liela patiesība, ka mēs esam pie Dieva, Dievs uz mums runā, mēs dzirdam to. Šeit vēl vien grēku nožēlu. Bemidbār, tas ir 4. Mūzes, 21.7. Viss tauta nāk grēku nožēlā. Un lūdz Mošē. Tad tauta nāca pie Mošē un sacīja, mēs esam ar saviem vārtiem grēkojuši pret to kungu un pret tevi. Lūdz to kungu, lai viņš mums atņem to čūsku. Atkal nevis čūskas, bet čūsku. Nu, to mēs, domāju, ka atceramies. Ja neatceramies, tad kā atkal nākošreiz iesim tur cauri, tad to, protams, vēl vienreiz atgādināšu. Nahaš. Et a Nahaš. Vienu čūsku. Tas ir ļauno mēļu, vēl daudz ko var teikt. Ja? Tagad es domāju, šobrīd beigšu. Tas ir daudz, kas atkārtojums varīt izlasiet vēl iepriekšējā gadu. Lasījumā, iepriekšējā gada apskatā, bet es beigšu ar kaut ko citu, ar dažiem komentāriem no izlasītā veidā, no dažiem pantiem. Un kāpēc tas būs izlasītā veidā? Tāpēc, jo es meklēju šos gudro komentārus, kas var savienot kristiešus ar ebrejiem. Un ar Izrēlu, jā, tas ir praktiski, teiksim, ar Izrēlu, un nevis ar kādu jauno Izrēlu izveidoto. Un šo izdienas tos lasījumu kontekstā tas būtu Jākovu Izrēlu ar Ēsavu, tas ir Ēdomu, tas ir kristietība, jā. Jo Ēzavs, tavs brālis Jākovs, tad ir. Jākovs ir atzins, Ēzavs, nu, vai ir šobrīd atzins. Daļa kristieši, jā, atzīst it kā. Un tad kāds komentārs šī sakarā 33.20, Berešit 33.20. Tur ir, viņš uzcēl turpat altāru, nosauc to Dievs, Izrēlu Dievs. Vai ir cev šam mizbeach, vai krā lo el Elohei Izraelu. Tātad Rašī skaidro. Tas nenozīmē, ka altārs sauc par Izraelu Dievu. Bet lai atzīmē to, ka svētais, lai viņš svētīts, bija ar viņu un to izglāva, Jākovs nosauca altāru piemiņai par brīnumu. Lai šis nosaukums kalpotu Dieva slavināšanai. Un viņš sacīja tā, tas, kurš ir visum valdnieks, viņš mans Dievs. Tas ir tā cilvēka Dievs, kur sauc Izraels. Tātad tā Rašī skaidro, ja? Rambans vēl raksta. Zini, ka tāda ir Izraela tautas paraša. Vārdi tiek doti tādēļ, lai savinātu visaugsto. Piemēram, curi eļ, curi šadai. Tas ir cilvēku vārds,
it kā runā par viņu. Dievs mana klints vai atbalsts, ja? Viņš tulko moj aplot, Bog moj aplot. Dievs mans atbalsts. Vai otrs tas ir curi ej, vai arī curi, vai curi šadai, vai mana klints visu varenais. Tur ir atkal šadai, tas ir visu varenais, tas pie pašpietiekošais, ja? Mana klints cur visu varenais. Nu, un viņš turpina. Tāpat arī Mašiaha vārds. Imanuēļ, Dievs ar mums, Jesais 7.14. Un Ašem citkeinu, tas kungs mūsu taisnība, Jeremija 23.6. Tad es pirmo reizi atrodu ebreju komentāros, ka šo pantu vārdus no Ješajāhu 7.14 kāds attiecina uz Mašiahu šo Imanuēļu. Tas ir vairāk es komentāru, vairāk tas vienkārši nav nekur tādos komentāros, es nekur neatradu. Varbūt kāds cits kaut kur atrod, tad arī dariet zinām, bet šeit ir tieši šajā te, nu, šajos komentāros, ja, tas nav kaut kur, bet tas ir kur ebreji rakstos no šīs grāmatas. Tas ir šajos komentāros. Šeit tas ir rakstīts. Internetā atkal jūs to neatradīsiet. Bet tas ir šajā grāmatā, šajos komentāros, kas ir nodrukāts jau. Tur ir tas rakstīts. Tātad Rambanam ir Imanuēļ vārds, kas attiec uz Mašiahu. Mašiah, viens no Mašiah vārdiem. Nu tad, un arī vēl šos Ašem citkeinu. Un šie viņu norādījumi atkal ved tālāk. Tos es pirmo reizi atradu. Radaks komentējot šo pantu, Jesais 7.14, ja, Ješajāhu, nosauc par atkritējiem tos, kas šo vārdu attiecina uz Ješo. Viņš rakst Ješu, ja, nu, šo nonīcināmo vārdu, Ješu. Tātad, tas bija tāds interesants atklājums, kur es pirmo reizi izlasīju. Kaut arī man tā grāmata jau ir jau vairākus gadus, bet nu, nekad šos komentārus visus nu, nepaspēju izlasīt. Un vēl šeit ir dažādi arī par šiem, te ir par šiem, par beidzamo 36. Nodaļu. Tur ir arī tāds interesants te komentāri ir par, kur arī ne visu varam paspēt apskatīt, jā. Arī iebarāts pasaules ļaunuma sakne. Bet tas jau būtu cita tēma, kas jau tad būtu garāk jāņem un jāpaskatās, jāizskatās garāk. Tur ir galvenā runa, tur iet par Amaleku, no kurienes ir cēlies Amaleks. Ka tas arī nāk no Ēzava, jā. Bet šobrīd mēs ar šo to arī beidzam, šo Bogas mācības stundu, un pēc tam, ja kas ir, vēl mēs varēsim apskatīties, ja ir kādi jautājumi, jā, un par šo arī klausītājiem, ja kāds es vienkārši arī komentāros varēt pierakstīt man, vai kad jau vēlaties saņemt arī failu, teiksim, tad varu aizsūtīt šo rakstiņu, ja, teiksim, ar ko cīnījās Jākobs.
Mēs to citu gadu esam arī apskatījušies. Gan nezinu, cik pilnīgs viņš ir bijis un kas skatās man portālā draugos, tur šis raksts arī manā dienas grāmatā kaut kur ir ierakstīts, ielikts. Tātad gaidu jautājumus arī un ne tikai jautājums vien, bet arī atklāsums. Mums kopā jāstrādā. Un ar Ārona svētības vārdiem arī beigsim šīs dienas mācību. Jevrehehā Adonai vishmerehā, Jair Adonai panai elehā vihunehā, Isā Adonai panai elehā vejasemrehā šalom. Šalom, lai ir jūs sirdīs, šalom, lai pie visiem jūs mīri. Tā kā, šalom.